Lai arī pavasaris šogad iestājies agrāk nekā citkārt, ornitologi novērojuši, ka vairāku putnu sugas ar ierašanos ir aizkavējušās. Andris Dekans spriež, ka kulminācija būs vērojama pēc dienām 10, taču jau tagad Lubānā var sastapt lielāko daļu no ezerā mītošajiem putniem. Putni ir iekavējušies, piemēram, čunčiņš, kas visiem tās mīļš putniņš, man liekas, viņš ir iekavējies, tikai tagad parādījies. Es arī dzirdēju, mazie ērgļi pa kādām 10 dienām ir iekavējušies, tā kā vēl lido, un tad vēl arī līdz māja beigām, īstenībā, tad vēl. Tad putnu vērotāji vēl var ar vienu vērot? Īstenībā tagad būs tieši tas zenīts. Es domāju, vēl nu, nākamās 10 dienas, un tad, teiksim, varētu būt līdz aprīļa beigas būs tas kulminācija. Lubāns ir galvenā mājvieta ūdens putniem. No Latvijā sastopamajām 360 putnu sugām Lubāna ezera apkārtnē ir novērotas 224, tā ka Lubānu putnu vērotāji dēvē arī par putnu galvaspilsētu. Katra vieta īstenībā ir unikāla, bet Lubāns ir Lubāns, un tā ir tā kā putnu galvaspilsēta, kā mēs smējamies, jo šeit ir ļoti daudz sugas novērotas. Un jā, viņš ir īpaši ar to, ka viņš ir tik liels un skaists un mitrājs un dažādība. Šeit ļoti smuki, kas man patīk, plukšķi, kas dzied, un šeit Lubānā dziedošos putniņus, to pašu čunčiņu, balto cielavu mēs dzirdējām, žubītes, dzeltenās stērstes, pelēkos strazdus, zīlītes dažādas dzirdējām. Tā, nekas tāds, es neteiktu, ļoti liels, jo šeit vairāk tomēr mēs uz ūdens putniem koncentrējamies. Lubāna ezera apkaimi slēknie tīrumi un pļavas ālaši pulcē milzīgus gājputnu barus. Te ir arī tāds smukstas līdzenumiņš un degumnieku lauki un tīrumi, un tur arī daudz ir gan lijas, var redzēt, kas ir plēsīgie putni, gan zosis te apstājās. Tā kā te ir tāds, kad atbrauc tad daudziem ornitologiem vien no tādām labākām vietām visu gadu, bet īpaši jau te brauc gan pavasara migrācijā, gan rudens migrācijā. Tālākie putnu vērotāji ieradušies pat no Rīgas. Viņu vidū neviens vien pieredzējis putnu pazinējis, taču arī iesācēji varēja uzzināt daudz jauna. Es, piemēram, pirmo gadu. Es arī. Pašu pirmo. Tā nekad nav bijis sanācis tādu pasākumu. Un ko jau esat pamanījušas, ko jau esat novērojusi? Ir daži putni, kurus tiešām nemaz nezināja arī, nu, tā, interesanti. Mēs redzējām lielo balto gārni, vēl daudzas putnas, kurus es nebiju redzējusi. Nu, zaicināju un novērot kaut ko dabu un fotografēt, nu, tas vienmēr ir interesanti. Jā, mēs jau regulāri kaut kur braucam ekskursijās, fotografējām. Man vienmēr daba ir aizdāvus, es bērniem skolā ļoti daudz pa putniem mācīju. Man liekas, tas kādu sesto reizi jau esmu speciāli atbrūst no Rīgas, jo biju pie mazbērniem un viss bija pieteicis, teicu, jā, tūlīt bušu klāt. Ļoti, ļoti patīk. Un kādas putnas te jau esat šodien pamanījusi un kādu vēl gribētu? Daudz dzērves, ķīvītes, žagatu, stārķus pašas pirmos redzēju, tad gaigalas un ķīri lielo mazo un cekulu pīles un dažādas pīles, ļoti, ļoti daudz. Uz savu pirmo putnu tūri un pašgatavoto būrīti ieradušies arī skolēni. Būri tiks izvietoti gaigalām no Aivieksnes iztakas līdz pat Lubānai. Mēs nepārāk pazīstam putnas. Es šodien ieradusies, lai vairāk iepazītu. Jā. Un arī tāpēc, ka mums skolā vajag uzzināt vairāk par putniem. Putnu vērošanas sezona ir sākusies, un kas zina, varbūt izdodas ieraudzīt pat kādu no 30 Eiropā reģistrētajām aizsargājumām putnu sugām, kas mīt Lubāna plašumos.